Es esmu karosta, kas par vārdu, nē, kara osta, karš un osta. Viens ir nemiers un posts, otrs miers un patvērums, karosta. Es bieži par savu vārdu domāju un vēlos nebūt karš, bet osta. Kari jau pietiek. Vēsture un ļaudis man izdauzījuši priekšzobus, tomēr es krāsoju spilgti sarkanas savas lūpas un joprojām esmu liktenīgā. Jā, nenorādiet, es pati zinu, ka manas zeķes ir cauras, taču es tik un tā velku īsus svārkus, augstpapēžu kurpes un eju. Ziemeļa mols ir man skatuve, kuru katru dienu izstaigā ar augsti paceltu galvu, ar tādu lepnumu, kā pasaules augstākās modes dāmai. Esmu nesusi to, ko grūti celt, kur nu vēl nest. Jā, mana mugura vairs nav stalta un mani nagi ir aizlausti, un tomēr kaut nolupusi, uz tiem ir tikai sarkana nagu laka. Bet dzirdiet, manai pašapziņai laiks nav nodarījis neko. Vai jums būtu jāzina, ka es dedzinu sveces un aizlūdzu Dievu par ļaudīm, kuri man veidojuši? Var jau būt, ka jums jāzina. Tad ziniet arī, ka es sapnī joprojām redzu Kallu un Kristīnu. Fotografējos smalkos tērpos pie greznām cara laika ēkām. Sapņos es dejoju ar karavīriem, kuri dažādās formās tērpti, pie manis raduši īslaicīgu mājvietu ceļā uz savu kara lauku. Viņi vienmēr skuma pēc savām īstajām mājām, un es biju tā nolādētā vieta, kuru bieži pēc tam tie par visu vairāk vēlējās aizmirst. Lai, pasarg Dievs, nenāciet pie manis kā cietējs, nenāciet žēlot, pie manis nāciet mācīties pašapziņu. Uz rožu lauku ejiet pēc rozēm, pie manis nāciet pēc īstuma, tāda, kurš paliek pāri, kad parādi beidzas. Kas man neļauj pagurt, jūs brīnāties? Tie ir manējie, kuri atzīstās man mīlestībā. Ne jau uz spožām glamūrīgām pastkartītēm. Viņu es tevi mīlu ir lasāms to acīs. Man ar to pietiek. Ar katru tādu atzīšanos es tieku tālāk no kara, tuvāk ostai, jo es esmu karosta, es esmu Liepāja.